Sarkanā pasaka, Imants Ziedonis, Liesmiņa, Guntiņa, Ugunsmeitiņa. Kāda sarkana, skaista deg sveces galā, cik paklausīga, cik mīļa, labolīta Liesmiņa, Ugunsmeitiņa. Kāda skaista, sarkana, sarkana micīte, sarkanas kurpes kājās, ar sarkanu kabatas lakatiņu, vēdinās, laizās sarkanu mēlīti rāda, sarkani vaidziņi karstumā piesarkuši, skaistiņa, paklausīga, Guntiņa un Ugunsmeitiņa, tikai acīs. Vai jūs redzējāt? Tikai acīs. Manījāt? Kaut kas nelabs iegailējās, sarkani iekvēlojās, mežonīgi iegailējās. Laukā tikt laukā, pa mežu aizbēgt pa sausu sūnu, pa sausu zāli, pa brikšņiem, pa zarugaliem. Sarkana Liesmiņa tup sveces galā, deglīte sūkā. Deglīša diegu, nepacietīgi svaidās, trakot gribas, trakoti gribās. Sarkana Uguntiņa, paimietiņa, sežlakturī, stikla būrītī, nekur netiek. Gaida, ka Jānītis izlaidīs, gaida, ka Gundariņš izlaidīs. Gun, Gundariņ, izlaidi, tu mans brālītis. Gun, Gundariņ, ugunsdariņ, izdari tā. Palaid mani sausā zālē, papīros ielaid, skujās. Gundariņš skatās un nelēž. Gundariņš zina, ka Guntiņa blēdās. Tik mīļa nemaz nav, kā izliekas. Vienreiz toreiz Gundariņš pažēloja, noticēja, izlaida Liesmiņu, Guntiņu, kā palaid no sērkociņa viršos. Tai pašā mirklī Liesmiņa, Ugunsmeitiņa aizmirsa, ko solījusi, aizmirsa par visu, ieplētās, iešņācās, pacēlās stāvus, ielēca priedītē, uzskrēja eglē, uzdrāžos galotnē svirkšdēmā. Atpakaļ nenāca nepielūdzama. Liesmiņ, Gundars lūdza. Kur tu vairs Liesmiņa? Tā bija liesma. Nē, nu vairs uguns, bet ugunsgrēks. Nu Gundariņš pats saprata, ka grēka darbu padarījis, liesmu vaļā palaizdams. Nu tā trakoja, nesavaldāma. Plētās plašumā sarkanā, riņķī, šurp un turp uz visām pusēm. Nevairs saķert, nevairs dzēst, kā sarkana upe gāzās pa krūmiem, kā sarkana čūska uzvijās eglēs, kā sarkans pūķis auga un rija un neaizrijās. Tik liela uguni Gundariņš nebija redzējis. Laizījās, augstāka par mežu, pāri mežam debesīs, skrēja ļaudis sarkaniem spaiņiem, sarkaniem ķekšiem, atbrauca sarkanas mašīnas, strūkloja strieca, gāza baltu ūdeni sarkanā ugunī, nelīdzēja, uguns dega zvērodama, zvērīga, zvērojot.